Pirmajā valsts vizītē Latvijā kopš apstiprināšanas amatā ieradies Igaunijas prezidents Alars Karis ar kundzi Sirji Karisu. Līdz viņiem devusies arī plaša igauņu uzņēmēju delegācija. Abām valstīm jau ir ļoti ciešas attiecības, taču tās vēl var stiprināt, atzina abi prezidenti, it īpaši laikos, kad ir tik daudz drošības izaicinājumu. Vairāk stāstīna Strazdiņa. Augstu mastā pie prezidenta pils Latvijas un arī Igaunijas karoks. Tuvās kaimiņu valsts prezidents sagaidīts ar svinīgu godasardzi un pavasarīgu siltu dienu. Alars Karis Latvijā darba vizītēs ir bijis vairāk kārt, bet šī ir viņa pirmā visaugstākā valsts vizīte uz kādu no ārzemēm, un tam izvēlēta tieši Latvija. Noskaņa, gaiša un cerīga, jo Igaunija un Latvija ir uz viena viņa, gan par to, kā būt blakus un vienai otru atbalstīt pat labā nemierīgajā pasaulē, gan par kādām vērtībām iestāties Eiropas un globālajā līmenī. Pēc svinīgās sagaidīšanas ieraksts viesu grāmatā un tad sarunas, kurās tematu daudz. Gan ekonomikas attiecības un kā tās padarīt vēl ciešākas, gan atbalsts Ukrainai vasarā gaidāmais NATO samits Lietuvā un citi. Un te kā vēlāk, tikoties ar žurnālistiem atzina Latvijas prezidents Egils Levits, abas puses cer sagaidīt lēmumu par NATO austrum flanga stiprināšanu. Arī Somijas uzņemšana NATO ir būtiski kārtāv tajā, un gan Igaunija, gan Latvija atbalsta Ukrainas pievienošanos. Latvija un Igaunija ir pasaulē lielākās Ukrainas atbalstītājas pēc iekšzemes koprodukta. Un tas apriecina, cik ļoti nopietni mēs ņemam šo Krievijas karu pret neatkarīgu demokrātisku valsti Ukrainu, un cik ļoti nopietni mēs ņemam gan šo drošības jautājumu, drošības situāciju, gan arī tas apliecina mūsu skaidro iestāšanos par starptautiskajām tiesībām. Igaunijas prezidents atzina, ka šajā ziņā ar Latviju ir pilnīgi vienota pozīcija, bet atslēgas vārds un arī drošības garants šajos laikos ir abu kaimiņu ciešākas saiknes un savienojums starp cilvēkiem, datu apmaiņa un gluži vienkāršās lietās. Ir grūti saprast, kāpēc, piemēram, ar Igaunijas digitālo recepti var iegādāties medikamentus Portugālē, bet tas nav iespējams Latvijā, un mēs kopīgi strādājam, lai tas kļūtu iespējams. Šis cēlums, pie kura šis pārrobežu risinājums ir ieķēries, ir jāizrauj, lai Igaunijas, Lietuvas un Latvijas datorsistēmas savstarpēji atbalstītu identifikācijas kartes un elektroniskos parakstus, un jādomā, kā datu apmaiņu starp valstīm izmantot mūsu abu labumam. Prezidents Levits arī rosināja pārņemt igauņu pieredzi e-veselības jomā, kas Latvijā bieži klibo. Igaunija ir Latvijas otrā, lielākā tirdzniecības partnere tūlīt aiz Lietuvas un arī te daudz, kas būtu uzlabojams, un par to īpašā fórumā runās arī abu pušu uzņēmēji. Bet Igaunijas prezidents šodien tikās arī ar ministru prezidentu Krišāni Kariņu un apmeklēja nozīmīgā dzelzceļa savienojuma Rail Baltica būvlaukumu, bet Latvijā kopumā viņš uzturēsies 3 dienas. Ar uzrunu uzstāsies arī Saimā, apmeklēs Ādažu militāro bāzi, Inčukalna gāzes krātuvi un dosies arī uz Valmieru. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.